Tas, ko tagad Latvijas Olimpiskā komiteja svaigi izplatīja paziņojumu par to, kā viņi turpmāk neapmaksā pakalpojumus, un nu, kas daļu sportisti ir satraucis, no jūsu skatu punktu un pēc būtības, ko tas maina, vai tās izmaiņas nav nemaz pašam sportistam, ko tas maina, vai viņš nemaz tā nejutīs tās izmaiņas? Es, nu, tas gan jāprast pašiem sportistiem, vai viņi izmanto šos pakalpojumus, cik daudz viņi izmanto šos pakalpojumus. Nu, bet tur bija, jā, piemēram, jā. Par pabalstu, ka 15. Februārī rēķinoties, ka varētu nebūt. Nu. Jā, nu šobrīd mums ir notikušas sarunas ar Latvijas Olimpisko komiteju, un mēs virzamies virzienā, lai pēc iespējas mazāk ciest sportisti. Tā. Bet tad 15. Kas ir šodien, nauda būs? Mums šobrīd risinām no dienas uz dienu jautājumu, līdz ar to skatāmies, nu, cik mēs ātri šo varam atrisināt. Nē, nu, bet nu, reāli. Nu, vienkārši atceros pagājušajā gadā, kad arī bija stāsts par valsts finansējumu vēlo saņemšanu, tur, ja tas bija dēļ citiem iemesliem, bet nu, nāca tuvāk 15. Februārs un sporta veterāni tieši, kas ir šo pabalstu saņēmēji, tur gāzi riņķī visas pēc kārtas un zvaniem, jo tur ir zāles, jāpērk rēķini, jāmaksā un tādā garā. Un stāsts šoreiz pat vairāk par viņiem. Vai viņi, ja viņi šo skatās šodien, vai var gaidīt naudu rīt, parīt, vai pēc nedēļas, vai pēc mēneša? Es teiktu tā, tas ir jautājums, kas ir šodienas dienas kārtībā, un tas tiek risināts paralēli visiem citiem darbiem. Tieši šis jautājums. Tieši šodien, jā? Jā, tieši šodien tas tiek risināts. Redzēsim, nu, kāda būs tas. Tas ir no abām pusēm, protams, atkarīgs, bet mēs ejam uz to, lai tas iznākums būtu pozitīvs. Kas ir abas puses? Latvijas Olimpiskā komiteja ir, nu, ar ko mēs šobrīd komunicējam, kā mēs varētu veiksmīgāk šo te... Pārņemt lietas no viņiem? Pārņemt lietas, bet atrisināt, lai neciest gan sportisti, gan ko es minēju, šie te pabalsts saņēmēji. Vai vispār nu, tā pati kārtība, kā šobrīd tas notiek olimpiskajā gadā, nav kaut kur pārsteidzīga, vai varbūt viņi varēja būt fragmentētāka, pakāpeniskāka, ka kaut ko pārņem ministrija un kaut ko vēl nepārņem? Jā, nu, redziet, tas jau ir, jā, tas vienmēr ir jautājums post faktum, ka tas ir noticis, ko mēs varējām darīt labāk, ko mēs varējām darīt tāpēc savādā. Parasti to scenārijas pirms tam it kā galā izspēlē. Redziet, ka kā ir viens raksts scenārija, bet dzīve ievieš kaut kādas zināmas veida šķēršļus, zināmas veida kaut kādas problēmas, kas iepriekš varbūt tās nebija, ar ko nebija varbūt rēķinājušies. Bet šobrīd, jā, tas ir olimpiskais gads, diemžēl, nu, kaut kādas tās nelielas aizķerašanās ir, bet nu, tas brīdis, kad ir jāmaina, mums norādīja valsts kontrole, mēģinām mazināt administratīvās izmaksas, tad mēs skatāmies, kā tas ir iespējams izdarīt. Bet kas tad ir tās korekcijas, ko jūs nereiķinājāties? To, ka 15. Februārī naudu jāsņem, jau tā kā zināja visi. Nē, nu tas ir gan uz budžeta sadalījumu, gan arī visi pārējie aspekti. Mēs zinām, ja mēs pārņemam šo te iepriekšējo sporta federāciju padomus darbu attiecībā, gan uz federāciju šo te finansējumu sadali, cik apjomīgs ir šis darbs, ņemot vairāk, ka mēs to darām pirmo reizi, nu tad zinām veidu, teiksim tā, šķēpi tiek lausti, kā mēs pēc iespējas ātrāk to izdarīt ar mazāk kļūdām un tā tālāk un tā tālāk, kas, ko tu tikai vari saprast tad, kad tu sāc to darīt fiziski. Jā. Tu iepriekš varēji modelēt situācijas dažādas, bet tad, kad tu sāc jau strādāt ar attiecīgiem datiem, tu saproti, tad kaut kāds aizķeršanās var būt. Nu, ja ir vienā vietā aizķeršanās, reizēm tas ir tāds, kā saka, citas lietas arī pakārto.